Zināšanas universitāte, biznesa centrs. Pa vidu grāvis. Turpmāk abus krastus savienos Kīlavēna tilts. Tam ir ļoti dziļa simboliska nozīme, jo vienā tilta krastā ir universitāte, zināšanas, un otrā tilta krastā ir Mūksals biznesa centrs, uzņēmējdarbība biznesa. Un ja šīs divas lietas savieno kopā, biznesu ar izglītību un zināšanām, tad mēs iegūstam labklājību. Tilta garums ir 30 metri, bet platums 5,6 metri, kas nodrošinās netraucētu satiksmi abos virzienos gan gājējiem, gan velosipēdistiem. Projekta ietveros labi iekārtota blakus esošā teritorija un uzstādīta soliņa. Tilta būvniecība tika uzsākta šā gada februārī. Universitāte ar šo tiltu ir ieguvēja tajā ziņā, ka mēs dabonām šo kontaktu uz biznesa vidi tieši tādā fiziskā plāksnē. Un universitāte arī no savas puses centīsies piedāvāt ļoti plašas iespējas mūsu akademiskajā centrā, gan biznesam, gan arī sadarbībai ar jaunu biznesu veidošanu. Rīgas domas priekšsādētājs ar universitātes rektoru šodien noslēdza sadarbības memorandu, kas paredz kopīgu un saskaņotu darbu, lai sekmētu pašvaldības un universitātes izvirzītos attīstības mērķus, veicinātu zinātnes un inovāciju, mijiedarbību ar pilsētas attīstību un veidotu Rīgu par ilgtspējīgu, inovatīvu, zaļu un modernu nākotnes pilsētu. Madara Līcīte, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.